Olga un Genādijs Sizovi ir izauklējuši 5 bērnus, no kuriem visi jau ir pilngadīgi. Ko gan vairāk vajag, lai uzelpotu un priecētos par 6 mazbērniem? Par laimi Sizovu ģimene grūtības nebaida, un arī mīlestības pietiek nevien savējiem, bet arī citiem. Pirms 3 gadiem Olga un Genādijs 6. reizi kļuva par vecākiem, turklāt vienlaikus 4 bērniem. Sizovu saime savā paspārnē pieņēma 4 likteņa pabērnus, kuri tika izņemti no augstas sociālā riska ģimenes. Просто мы откликнулись на помощь власти, что нужно было этих детей забрать. Ну, соцработник Регина там она попросила присмотреть 3 месяца. Ну, а как 3 месяца получилось? Получилось 3 года уже. Полюбили. Да. Ну, выучились на Ауджугимана. Сейчас у нас были мы опекуны. Сейчас, значит, мы Ауджугимана уже. Toreiz 8-gadīgais Simeons, 7-gadīgais Viktors un 4 gadus vecie dvīnīši Laura un Nikita jaunajā ģimenē ienāca ļoti agresīvi un emocionāli. Olga ar ģimeni veltīja daudz spēka un dvēseles siltuma, lai viņi nejustos kā svešinieki un apgūtu to, ko asins radinieki nebija pratuši iemācīt. Sama trudnē, o tīk dītī net paņētie. Vērnie, nebila paņētie. Mīla mačalka vada, spāt kravāt, vrēmē. Дня ночи, питание. Ну, не могли дети наесться того, что вот, ну, как бы, им все, вот, сколько бы ни дал бы, все равно не все съедят это. Там, и сколько бы ты ни дал бы. 2-3 раза, 4 раза на день, 5 раз, 6. Это все, это, они не знали нормы вообще никакой. В душе у них вот там, ну, есть что-то заложено такое, что у них не может отойти, вот, чтобы... Это бросить, пустить это и все, ну как бы так, и иначе с чистого листа. У них нет, вот месяц хорошо, все равно мы срываемся на какую-то две недели. Вот мы начинаем начинаем мы эмоции высказывать, агрессии, ну один на одного, в классе, в школе, ну вот. Auģu mamma Olga apgalvo, ka pa 3 gadiem nav iespējams sadziedēt visas rētas šajās sāpinātajās sirdīs. Lai gan viņai piemīt dzelžaina izturība, bez vīra Sergeja atbalsta viena viņa nespēja tikt galā. Demenis pagasta sociālie darbinieki Sizovus slavē, norādot, ka ar bērniem ir paveikts neticams darbs. Nevēlti 2010. Gadā Sizovu ģimene saņēma Daugavpils novada domas pateicības rakstu par ieguldījumu Auģu ģimenes kustībā. Vispatiesāk par jaunajām mājām gan runā paši bērni. Viņi stāsta, cik mamma garšīgi gatavo par savām sekmēm skolā un to, cik labi ir šajās mājās. A ti hočiš dēžiť? Gadai, da ili nie? Da. A čo? Tomu zēdīs komit. Pēmēt. Zēdīs kasīvo, zēdīs kravāti jēst. A što, kravāti tam nie būs? Здесь уютно жить. А там не было кровати? Было там только старые. Только старые там были порванные кровати были. А здесь и одеяло, и подушка. Все было расстелено. Телевизор тоже там был поломанный. Bērni māmiņu dienē par godu mammai iecerējuši gatavot diplomu, jo viņa ir vislabākā mamma, un to viņa gatavi apliecināt visai pasaulē. Mā samā lūdšā mamma na svieti, i papa tožē samā lūdšā na svieti. I vsā naša simjā. Prekrāsā. Na planētē.